Čau visiem! Par Majorcraft kātēm epizode numuru 2. Kā jau solī par Egizaustēm. Egizaust ordināli paredzēts kalmāru ķeršanai. Tātad tā saucamā jāpaņem Egī tehnika. Zem šīs tehnikas, nu bez kātēm arī tie, kas jau vairāk makšķerē, zina, tur labas auklas dažādas slēpjas, 4G, 8G un tā tālāk. Egizaust, Majorcraft Egizaust 5G sērijā ir 6 kātu modeļi. Dažādu garumu, tur ir 4 Boat modeļi, kas ir tātad attiecīgi garumā līdz 8,5 pēdām, kas ir kaut kādā aptuveni 2,55 garumā, kas ir lai modeļi, un 2 modeļi ar 8,6 garumu, kas ir kaut kur tūpē 2,60, paredzēt ķeršanai no krāsta. Mūsu apstākļos visi šie kāti vairāk būs piemērot, tā kā kalmāru mums nav. Mēs ar viņiem vairāk ķersim džiga tehnikā tieši, un tie, kas Džigo un daudz džigotie ļoti labi zina, cik forši ir džigot ar edžī kātu. Edžī kātiem raksturīgi ir ļoti ātras blankas, ļoti vieglas, plānas un asas blankas, kas ir tas, kas vajadzīgs mūsu džigam, lielai masarim, zandartam, līdekam un tā tālāk. Kas īpaši ir jaunajā 5G sērijā? Blanka. Blanka ir Toreis šeit, 1100G grafīts, bet īpaši šeit ir tas R 360 moduls. R360 moduls grafīta izgatavošanā nozīmē to, ka šeit te, es nezinu, cik labi var redzēt vai nevar redzēt, grafīta sastāv no vairākām plāksnēm. Tur ir vairākas grafīta plāksnes, ļoti, ļoti plāns, plānāks par papīru, vairāk šīs te plāksnes. 360 moduls nozīmē to, ka šīs te blankas tiek rullētas šādā virzienā, pa vienu diagonālu un pa otru diagonālu. Attiecīgi, mēs iegūstam super vieglu, bet ļoti izturīgu blanku. Šiem kātiem svars ir pārsteidzoši mazs. Nu, it sevišķi tanī cenu kategorijā, kur viņi atrodas. Un tas manā galvā pagaidām vēl neiet īsti kopā, kā var šito svaru dabūt ārā. Spinīgiem, kas maksā nedaudz vairāk par 200 eiro. Jo tas ir būtībā tāds prēmijuma segmenta svars. Kas vēl ir īpaši šim? Šim kātam šeit ir Fuji, protams, furnitūra, kā visam Majorcraftam, bet īpaši gribētu izcelt pēdējos 3 gredzenus. Parādīju tuvāk. Tātad šie te gredzeni ir grafīti, kā uz grafīta kājiņam. Tātad tas ir sits, ieliknis. Nu, to jau mēs pazīstam jau tāpat tās. Šeit ir metāla kājiņa, kā mēs redzam, bet šīs kājiņas ir veidotas no grafīta. Ko dod šīs grafīta kājiņas? Kur ir tā lielā ideja viņam ir tā, ka viņa daļ sava tā, ka grafīts ir ievērojami vieglāks par jebkuru metālu izstrādājumu. Spinninga blanka spēj saglabāt savu ātro akciju visā tās garumā, un viņa nepaliek smaga galā. Spicīti rās, kas ir ļoti svarīgi, tā kā mēs džigojam. Pastiprinās jūtību, jo vieglāk riņķīši, jo labāk jūtība arī attiecīgi būs spinningam. Spuls turētājs, kā visam Majorcraftam Fuji. Fuji ir ilsīts, dalītais rokturis. Nu, ko vēl es varu īpaši pielikt? Šis ir viens no vairākiem 5G modeļiem jaunajiem. Un, nu, šis tiešām prieš mūsu džiga, prieš mūsu zandarta, prieš mūsu lielā asara būs tā kā kulaks uz acis. Vēl viena lieta, ko es gribu pateikt, tie, kas plānos viņu iegādāties, skatīsies katalogā un apmulsīs droši vien uz testiem. Šiem Edgy kātiem testi tiek norādīti Edgy mērvienībā, kurai nav precīzi ekvivalenta pretī svaram. Jo viņi nav domāti mest mānekli oriģināli, viņi ir domāti viņu pārkarināt par bortu un ķert tādā veidā. Edgy tests, tad Edgy ir tādi kalmāru mānekļi, ļoti savdabīgas formas bez āķiem ar tādiem atskabargām aizmugure. Apmēram, ko mēs varam saprast no tā, kas ir rakstīts uz kāta. Šeit ir norādīts Edgy tests no 2 līdz 4. Edgy otrā izmēra māneklis vidēji sver kaut kādus gramus 5. Nu tā, aptuveni. Un 4, ceturtais izmērs sver apmēram 25-28 gramus. Tad mēs varam attiecīgi atkodēt šo nosaukumu, ko šim kātam tests būs no 5 līdz 28 gramu apmēram. Tas ir smagākais no Egizaust modeļiem. Vēl ir modelis ar augšējo testu līdz 20 gramiem. Un tad ir 3,5, kas ir kaut kādi 25 gramu, apmēram nedaudz vieglāks par šo, bet
nu, tā kā starp 24 gramu kaut kā tā sanāk apmēram. Pēc matemātikas vidējais izmērs ar augšējo edgī testu 3,5. Nu, tas ir par Majorcraft jauno Aegis modeli. Ko es jums vēl varu pateikt? Protams, testi uz ūdens nevar sagaidīt, labprāt viņi iepravētu, bet nu, negatīvās temperatūras ārā un jau veidojošās ledus sēga bišķi traucē to izdarīt. Un izdarīt to vēl kvalitīvu, lai tiešām varētu kaut ko salīdzināt. Es domāju, ka pavasarī pilnīgi noteikti varēšu pastāstīt vēl vairāk jau no praktiskās lietošanas par viņu. Skatāmies, kas interesē jums nākamajās sērijās, dodiet, rakstiet apakšā komentāros. Ja neko īpaši daudz pārsvarā nebūs, es domāju, ka mēs pievērsīsimies Triple Cross sērijai un parunāsim par Triple Crossiem, jo katru epizodu mēs tuvojamies ilgi gaidītajai lašu staimiņu sezonai. Kad beidzot varēsim ķert zīvis, gauji, salats būs vaļā. Uz tikšanos nākamajās epizodēs. Uz tikšanos veikalā. Čau!